No dusmām un bailēm līdz kopīgiem futbola mačiem tik dažādi ir vietējo aptuveni 600 mucinieku iedzīvotāju attieksmi pret patvērumu meklētājiem, kuri pēdējā laikā aizvien biežāk nonāk mucinīkos. Pašvaldībā baidās, ka tieši afgāņu un irākiešu dēļ par bēgļiem kļūs daļa vietējo. Viņi pametīs savus dzīvokļus un pārcelsies citur. Kāda ir vietējo iedzīvotāju nostāja, skaidroja Iekīnca. Mucinieki ir salīdzinoši mazs māju puduris lielajā Ropažu novadā. Bijusī padomju armijas daļa savulaik bija slēgtā zona. Kaut viņi tad vēl nebija dzimuši, vietējie puikas, brāļi Matīs un Jūlijs ir mūsu gidi zem zemes. Milzīgajos izbūvētajos pazemes bunkuros ir plašas karabāzes paliekas, kur netrūk ne plānošanas telpu, ne milzu angāru. Puiks, nu kas šeit bija? Te bija, kur lidmašīnas stāvēja. Lidmašīnas? Jā. Matīs un Jūlijs bieži pēc skolas uzrauj bumbu ar šādu Kameronu un citiem mucinieku bēgļiem. Mēs spēlējam futbolu ļoti bieži, neko citu. Tikai staigājam, arī ejam uz bunkuru. Spēlējam futbolu, basketbolu un pavasaras brīvlaiku mēs arī bijām gājuši spēlēt volejbolu ar lielākām meitenēm. Ar bēgļiem runājam angliski, krieviski un ar dažiem tikai latviski. Līja sporta spēles kopā ar bēgļiem rīko jau pēdējos 10 gadus. Mazajiem ir dzācis, kad tiek pie bumbas. Pēdējā šogad sporta dienā bērnu daudz bija, arī bēgļi bija piedalījās. Ļoti daudz bēgļi atnāca. Un tas viens maziņies, gadu 12, stāv un balvas tagad dalam visiem. Viņš tik skatās, vienam dod medaļu, otram dod. Viņš sit pie krūtīm. I play football, please congratulations! Te ir vajadzīgs psihologa palīdzība gadus vidējiem un vecākiem cilvēkiem, jo viņi nepieņem viņus. Viņi uzskata, ka te ir mūsējie var spēlēt, šiem te nav ko meklēt, un tad te ir bijuši visādas problēmas. Bet pārsvarā jaunieši visi ir draudzīgi. 5 vārdi latviski, 5 krieviski, 5 angliski, viss notiekās. Abi puikas ir divi no kopā aptuveni 600 muciniekos dzīvojošajiem. 7 daudz dzīvokļu mājās mīt gan ģimenes ar maziem bērniem, gan strādājoši pensionāri. Tieši viņi pret patvērumu meklētājiem iebilst visvairāk, kā sētniece Anna. Kad viņi būs daudz? Kas būs? Ko viņi vakar mežā darīja? Bļāva, kliedza, dzēra, bļausties. Mēs arējam uz mežu pastaigāt ar sunīšiem, ar kaķīšiem. Mēs arējam, sēnēs mēs ejam. Būs bailes. Ko viņi vazājās vakaros pa pilsētiņu un skatās logos? Es pati redzēju. Pacēlis galvu, viņš skatās logos. Ko tu meklē pilsētiņā, kur cilvēki dzīvo? Nu? Tas man visvairāk, ja jūs esiet atbraukuši, tad sēdiet aiz savā žoga un nevazājieties tur, kur cilvēki dzīvo. Kamēr Anna cīnās ar kritušo lapu paklāju, vietējā veikaliņa pārdevēja Naģežda bēgļus žēlo. Viņa redz, cik maz naudas bēgļi tērē pārtikai. Ну такое всё есть для крупы есть. Ir man te gan putraim, gan krējums, biespiens, viss ir, bet viņi neko nepērk. Ja atnāk sieviete ar bērniņiem, ko viņi nopērk sūkājumās konfekts uz kociņa. Viņiem ir tik daudz bērnu, futbolu spēlē, apkārt skraida. Žēl man to bērniņu, varbūt viņiem par maz naudas ir, bet bērniem taču kārtīgi jāēd. Tieši no šiem kuplajām ģimenēm pašvaldība arī baidās. Tik līdz bēgļi, ka tiek deklarēti, visi sociālie pakalpojumi, ieskaitot pabalstus un bērndārzu, jāsniedz no aptuveni 5 miljonus eiro lielā Ropažu novada budžeta. Pēc 3 mēneša viņi būs mūsu novada iedzīvotāji. Un mums tad jādala šie te, varbūt pat miljoni jādot ārā, jo valdība tikai 3 mēneši domā, varbūt gadu. Ropažu novadā uz valsti ir apvainojušies, jo bēgļi esot visas Latvijas problēma, bet ikdienā ar viņiem būs jātiek galā vietējiem. Ja centrā ievietos 200 cilvēku, tad katrs 4. Muciniekos būs bēglis. Un daži jau plānojot savu dzīvokli pārdot, lai no bēgļiem bēgtu paši. Tā vismaz apgalvo pašvaldībā. Aikins, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.